Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Ja teikšu, ka šoreiz dosimies uz to pusi, kur gaismu nesara mājas istabā, tad šiet atbildi būs skaidrs uzreiz. Esam ciemos pie malēniešiem un esam Alūksnes novada Veclaicenes pagasta zemnieku saimniecības Mauriņa viesu mājās Dukani. Un šīs puses sēdienas galdā celt gatavi malēniešu valodas skolas dalībnieki. Kartupeļus. Jā, es taisni to domāju, ka es... Laupīšu. Jā, jā, laupīšu. Tu ej jau pie kartupeļiem. Labi. Un piecā kvāris ir ķeiseli. Tu salīdzi. Arī no ķeiseles arī būs jovarā. Jā, jā. Es domāju, ka tikai kartupeļi jolaupā. Kad sadalīti darbi, kokurs jau gatavos un vīri noriktēti jau iekurt plīti, tad arī brīdis uzzināt, kas tad ir malēniešu valodas skoliņa un arī to, kas tad īsti taps malēniešu gaumē. Visas itos dāmas es varbūt, ka runāšu literāri. Sarunāsim tā, ja? Es runāšu literāri, tad man paliek, ka es kaut ko aiziešu galīgi grāvī. Jo tā, ka es runāju tā, it kā kopā ar visiem, tad jūtu, ka dažas kļūdas ir, bet tomēr ne, ja? Runāšu literāri. Tātad, malēniešu skoliņas dalībnieki tie ir, kas runā malēniski mājās viena daļa, un ir tādi, kas mācās. Tiem ir tāpat kā man, jo arī es vairs nerunāju mājās malēniski. Mēs runājam malēniski, un tad piepišas prūk literāri. Nu, tur nekā nepadarīsi, tā mums iet. Bet malēniskos vārdus mēs tagad ļoti, ļoti cenšamies atgriezt savā valodā, ja? Galotnes. Kas ļoti labi, piemēram, mēs nesakam ēdīsim, bet ēsam, jā, tad sissam, viņas tur siet karbonādes, viņas saka sissam stiprāk. Kas mums šodien taps no malēniešu ēdieniem? Šodien mēs taisīsim, nevis gatavosim, malēnieši taisa, taisīsim visu, kas mums ir mājās pavasarī. Ir pavasaris diezgan tukšs laiks. Kartupeļi ir, tos laupīsim, vārīsim. Mums ir žāvēta gaļa, to mēs cepsim karbonādēs, jo tādu kā svētku mielastu mēs gribētu vairāk sataisīt. Tad mums būs profidroļu vai vēja ziņu zupa. Tātad buljonā bērsim tādus interesantus bumbuļus. Un kas mums vēl būs? Un vēl saldēs ēdienas mums būs. Ābolu ķīselis ar pienu un vēl būs pirmā piena sacepums. Pirmpiens. Tātad pats pirmais pieniņš, kas nāk gotiņai pēc atnešanās. Gotiņa ir atnesusies, pieniņš ir. Viss tas ir sākušas dēk, pavasaris ir klāt, ja? Tātad mums ir olas un mēs izmantojam pilnīgi visu to, kas vēl ir pagrabā un kas no jaunai nācis klāt. Doties uz malēniju rosināja Alūksnes pusē dzirdētājs stāsts par to, ka dažādos godos kāzās un bērēs te galdā neiztrūkstoši ir profitroļi. Bet kas tad slēpjas aiz šī visai neierastā nosaukuma? Alūksnes puses ēdiens šis ir, un taisam tā diezgan daudz olu. Te mums ir daudz olu, maz ūdens un maz miltu. Nu, un tad šo te skatīsimies, kāda, cik būs vies. Laikam jau būsim pārcentušās, drusku vēl būs ūdens jādašau, jā. Viņam nav jābūt biezam, jābūt šķidram, jā? Nē, ļoti, ļoti šķidram, pēc tam paskatīsieties, kad laidīsim cauri duršlakam labajam vecajam, jā. Un tad nāks durš, un tad eļļa un vārīsim. Bet tad jānogrātē vēl eļļas stiprums, karstums, jā. Un tā mēs te taisam, jā. Bet kāpēc tāds smalks vārds profitroļi? Kā vispār pie jums viņi sauc tādā, nu, jūsu valodā? Zināt, mana mamma, ka taisa, jā, viņa tā arī mēs ne... Bet mēs neseicam profitroļi, bet profidroļi. Pa malēniskam, tā vienkārši profidroļi ar tēburtu, ja? Un mana mamma bija liela saimniece, viņa vienmēr visos godos taisīja šos te. Un es esmu taisījusi sen gadus atpakaļ, vakar iemēģināju vēlreiz mājā roku, jo domāju, lai nu neiznāk šķībi, ja? Un tad, ai, taisīju testa profidroļus, nu sanāca. Kā es pašai to malēniešu valodu un tādu, un kāda varbūt tā vēlme ir iet tajā malēniešu skoliņā un tās tradīcijas saglabāt? Zināt kā?
Tad, kad tā malēniešu valodas skoliņa sākās, es strādāju muzejā. Strādāju muzejā, mums ar Sandru radās ideja, un neviļos es tiku visa tajā ierauta, jā, ievilkta. Pirmkārt, man ļoti patīk mūsu kompānija, kādi mēs esam, jā, tur visi feini un glauni cilvēki, kā jau malēnieši. Tā lēnā gara aizgāja, tad es tā kā kādu laiku atkal nestrādāju muzejā, bet es tāpat nācu uz malēniešu skolu, jā. Un tagad atkal es esmu muzejā, jā, un atkal strādāju, un atkal malēnieši ir priekšā. Un, man pašai ļoti patīk, jā, jo, nu, kā es runāju? Es runāju, man vīrs ļoti labi malēniešu valodu arī pārzina, jo viņš vecovamu kārties runāja tikai malēniski. Mēs mājās abi divi tā arī runājam, jā, kad iesam ēst, un tagad es ēšu, un tagad es ko tur darīšu, jā, mēģinam. Bērni jau no sākuma skatījās diezgan skeptiski uz to visu lietu, es teicu, bet vai jums patīk vai nepatīk, es tā runā, nezinu, ko viņi man jau nekā nesaka, jā. Bet man patīk un mēģinam, jo es vienkārši saprotu, ja mēs nerunāsim, tad arī neviens vairs nezinās to valodu, jā. Nu, ko es jau tāpat kaut ko jau šiem visiem te līdzi runāju, tagad jau varbūt es tā drusku tā kautrīgāk, jā. Bet mums jau kas ir galvenais, tā trakā laušana, jā. Nu, tā laužam to vārdu vai trīs vietās, vai ne? Ar to mēs esam tādi, nu, īpašāki, jā. Jo ne visi to māk, redz jūs. Mums ar citu malēniešu skolā nāk viena meitene no Smiltenes. Oi, ka viņai jālasa teksti, tā mūsu smiklis nok. Viņa tā skaisti latviski izrunā, jā. Kāpēc gromatas? A mēs jau kā mākam tā runājam. Tagad tas atbildīgākais moments, jā? Ļoti atbildīgs. Jāņem ir maz. Miklas. Šaunam no īškā. Šaunam īškā. Es jau mājās taisu uz gāzes plīdzi, tad es uzgriežu vienā no gaismiņu gāzei, un tad visu laiku katliņš tur vienādus grādus. Tā, kur? Ai! Nu, re, tagad tik sašaunēsim. Tie ir tie profitroļi. Jā, un šie ir tie mūsu puses profitroļi. Ir tā kā reizē sanāca glauni. Jātiec profitroļus pasniedz ar buljonu, bet līdz tam brīdim gan vēl būs jāpagaida. Itī būs klučki, miežu milti un pīļu olas. Klučki, klimpas. Tas būs blakus produkts. Nu, kā lai to pasakā? Buljons būs, un tie, kas tos profitroļus negribēs, tie varēs klimpiņas lietot. Tas jau būs nedaudz dietiskāks variants. Kādi tie ēdienu nosaukumi ir jūsu pusē vispār? Nu, piemēram, klimpas par klučkiem sauc. Es zinu, ka tur cepta gaļa arī bija kaut kā jocīgi saucās. Ai, tur ir speciāli, saprotiet, tur ir dažādi atgriezumi, ja, tauku plēves, kuras sacep. Taukus iztecina, paliek tauku plēves. Tās tiek sauktas par čīpstalām. Tad ir švirksti ir visādi, ja, bet tas ir atkarīgā no tā, kura tā lopa kautķermeņa daļa ir izmantota. Tur ir ļoti smalka tā lieta, niansēs. Piemēram, šāda pati gaļiņa, ja viņu kādu te meitenes klapē, ja, ja viņu sagriež kubiciņos, apcep, sacep kopā ar sīpoliem, tad kā bija? Čiriki. Tā kā dažne dažādi tie nosaukumi. Un kā jau malēnītis ļoti radošs cilvēks, tad viņš arī visu ko izdomā. Un ārkārtīgi patīk, jūs pati arī jūtat to, ka jums ļoti patīk šis nesaprotamais vārds profitroli, ja? Kas to zina, kur tas ir ķēries vispār, kur viņš ir ticis? Jo normāls latvietis saka vēja zirņi, bet vajag tādu, kad citi par to brīnās, ja? Ko tu tur saki, galvenais nesaproti, tā tad intriga. Galvenais ir intriga malēnietim. Ir jādabū kaut kādā veidā intriga, kaut ar nesaprotamo ēdiena nosaukumu. Izrādās galā, tur nu kas tad tur ir, nu? Tas pats jau vien ir sen zināmais. Nu šādas ir tās lietas. Malēnietim interesants raksturs. Un ja viņi tik tiešām visi tiks tā uz tā viļņa, ka mēs par to lepojamies, tad viss būs kārtībā. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Bet nu jau pie plīts citas saimnieces savā ziņā to, kas taps, var nodēvēt par karbonādi malēniešu gaumē. Kaut gan taisnības labad jāsaka, ka todien, kad viesojāmies dukanos, bija doma par talku, un tad jau pēc kārtīga darba kreptīgāks ēdiens būtu īsti laikā. Bet, diemžēl, kaut gan visur citur Latvijā sniegu vairs nebija, te atkal bija snidzis. Tā nu darbs izpalika, bet iecerētā karbonāde taps. Tā ir žālēta gaļas karbonāde, žālētas krūtiņas vai šitā te...
Nu, speķīša karbonāde. Karbonāde izklapē, tad tāda pati drusciņa sālītis vēl tomēr uzliks arī piepariņš klāt. Un tad tagad mēs solā, tagad mēs miltiņos. Pārējais tāpat kā ritīgā karbonāde. Jā. Tas tāda malēniešu karbonāde. Man te teica uz pavasara pusi laikam, kad ir... Nu, jā. Tu esi taisīši to, ko nāšot bez svaigas gaļas. Bet nu svaigas gaļas man stostīja vīnā, nu tam te, kas ir taisīse, te ir nu svaigas peķa klapēse arī. Pilnīgi nu svaigas peķa karbonādes taisīšu. Nu, tas ir pats pēdējais, bez, nu, pa, nu kad vairs to, un sevišķi tis vasarās, pavasarūs, jo pārsvarā jau kāva lūpus rudeņūs. Un to, kad kas nu ir palicis, tad tu viņi, nu, ko saka, iztaisīja. Un taisīja tos circiņu vai prusaku, ko Mārkalnē sacīja prusaku zupas. Dārzeņu, vai to dārzeņu zupa ar pīnu, un tad vat, sacepā tu speķīti, un to pīlika, un to mēs saucam pa prusaku. Prusaku zupa to debēja nosim. Un Mārkalnē, mēs te runāju par tiem profitroļiem, Mārkalnē visu laiku sacīja čaukstuļi. Jo viņi vora, viņi čaukst. Un viņi kaut ko bija īgoši par tiem čaukstuļiem, un arī es pati savā, nu, todā, jau todā lielā, no, na lielā vecuma, bet nu sakrutušā jau jaunībā, tikai tu profitroļus, jo laikam jau tis vos profitroļus ir tumeta malēnīšana pa grautu. Salādiņi. Skābi kāposti sīkspīri. Jūs pati tādi īsta malēnija esat, vai ap to valodu tagad tik apgūstat? Es domāju, ka nē, kad man bija omīte no Rīgas, un tad viņa man teica vienmēr, nedrīkst teikt ēšu, nešu, vešu, tā, nedrīkst teikt. Nu, vecāki man it kā malēnieši izloksnē runā, bet es nu pati, nu, izloksne kaut kāda jau droši ir, bet nu neteiksim, kad īsti malēnieši netiek pielietots vienkārši. Jā, bet tā vēlme tomēr to valodu saglabāt. Jā, protams. Protams, tā būtu un vienkārši kaut kā kautrējos runāt vai nu tie vārdi dažreiz atkal prasu meitenēm, kas ir tas, bet nu es arī tā kā strādāju jaunlaicenes muižas muzejā, tad nu tāpat ir jāmāk kaut kas. Sievas strādā, kungi tik sēž. A mēs tik muldām, ko jau vēčīm pīnokas to no raiziem. Malkas, anies uz šplītu. Malkas mums ir mirmei, plīkros, kuras plīts, kuras ve. Bet visiem vīriem gan saimniec neļauj laiku pavadīt omulīgās sarunās pie plīts. Vienam no viņiem arī jāstrādā un ne jau tas tīrākais darbs. Cepsim tā kā senos laikos, ziļķi avīzē. Uz oglē. To man mācīja vecvec mamma. Es to no savām bērnas dienām atceros, man liekas, ka garšīgāk, ka nekā nav. Ar krējā šiet ir avīzē un? Jā, slapjā avīzē ir nosacījums. Un šis tad ir brīdis, kamēr siļķi satīt avīzēs. Ceļos krāsni, gaļa cepās, katli vārās, parunāties arī par malēniešu valodu. Cik stipras vēl ir tās tradīcijas? Jūs vēl tā ikdienā arī runājat malēniski? Nā. Nesanok vairam. Nu, vot ar savu maiteniem itum, kas te mūsīm ir, ja sateikami seko ar Pēteriku, Lordu, a moja, man moja nav nevīna, ar ko runot. Jaunī jau narunoj, sīvā ar narunoj, viņa nav laucinīcējā, a mēs jau laukos to ir runājā, mēs jau pirmo kīmocījus maleniski un tikai tad pa gromatai. Jā, mana mote ar savu vacu mote, viņas runāja maleniski. Es leidzi, tos maziņš puika beju, vēļu, gan viņas sacīja, nā, ar puiku gan vajadzētu pa gromatai runot, viņam tak skūlā joīt. Citis mīsīs, jā. Bet nu to es i to, varu runot ko vāk, i to. Netiek jau vairāk tā runāts, bārni jau aizmoja to norunā, vecāki jau visi miruši, saka, un netiek jau to runāts. Bērni jau negrib, ka māja šitā te runās ar viņiem, saka, tā jau tiek viss, tā jau pa grāmatas modei, kā man mamma teica, viņa jau var, kā toreiz ar tēvu runāja, saka, viņa saka, mēs jau runājam šitā, bet jums jau pa grāmatas modei jāmācās runāt, ka skola saka miet, un visi viņa saka, jūs jau tā nerunājat, kā mēs, kas saka, bet nu, tas jau tā ir aizgājies, jau man jau kā līdzi, nu, kaut arī nerunājam tajā laikā, bet nu jau kaut ko jau vēl atceries no tiem laikiem, kas saka. Malēniešu valodu ikdienā nelietoju, bet esmu dzimusi
Ziemeru pagastā, tur, kur mana dzimtā māja, un mani vecāki savā starpā sarunājās maleniski. Bet ar mani, kā bērnu, viņi runāja, kā viņi saka, pa gromatai. Bet tu, ko es dzirdēju, es vienumā arīšu teikusi, ka ne ar nāzi tas ir izgrīžams, ne ar ciri izciertams. Tas ir palicis protā, un visu mūžu es tu, ko saka, savā sirdī nāsaju leidzā. Bet jūs šobrīd, es skaprotos, jūs visi lepojaties ar to, kas ir malēnieši. Nu, īstenībā pateicu Sandrai, mēs to aktīvi esam kļuvuši, jo diezgan piemērs tas viss bija. Un daudzi domā, varbūt mēs to, ko saka, ko ovakļi. Zināt, kas ir ovaklis maleniski? Tas ir āksts. Domājam, ka varbūt daži domā, kad mēs ākstamies, bet mums no tā nekur neaizbēg. Tā ir mūsu vēsture. Tie ir mūsu senči, kas ir runājuši gadsimtiem. Un kādēļ mums to visu piemirst, tā ir tomēr daļa no mūsu kultūrvēsturiskās bagātības. Un mēs ļoti visu cieņu Ventspils pusē, kur viņi patur savu ventiņu dialektu. Tāpat tieši latgalieši līdz šai dienai viņi savā starpā ģimenēs sarunājās un bērni skolās sarunājās savā dialekta. Bet par ko būtu sliktās mūsu maleniešu dialekts? Mēs nevienam to nepiespiežam tā runāt. Bet ja ir tādā vēlēšanās, kādēļ to arī nepopularizēt? Ja tas aiziet aizmirstībā, tā ir tā zudusī Latvijā. Tāds ir mans viedoklis. Vai jums ir tik daudz malēniešu nācies te savās viesmājās uzņemt vienu vietu? Pirmo reizi un ļoti labi šis pasākums patīk. Tagad, kad pārējie runā, kaut kas jau nāk prātā un pašai atie vārdi jau skrien laukā senāk dzirdētie. Tad tomēr nav īstā valoda arī aizmirsusies tā. Nē, nav. Kaut kur iekšā viņa ir. Bet tagad, kā viena no galvenajiem mērķiem, malēniešu valodas skolas dalībnieku uzskata veikt arī pierakstus. Un tas nav viegls uzdevums, jo rakstības jau nav. Mēs tā kā mēģinām izveidot malēnisko rakstību muzejā, jo nevaram īsti saprast, kā lai pieraksta. Mēs atradām visus tekstus, kas ir rakstīti, nevar teikt jau ko visus, tas, ko mēs atradām. Un tad mēs skatījāmies, kā kurš ir rakstījis. Un tad mēs likām, lai lasa tie, kas nerunā malēniski, un secinājumus izdarījām, šāds pieraksts neder, ir jāraksta savādāk. Pūlējāmies, nepajokam, nu tad tagad kaut ko esam uzrakstījuši. Tad vienā brīdī vasarā atbrauca pie mums Valentīna Pelēča, mazmeita no Amerikas, un viņa mums atkal saka tā. Bet es jūsu pierakstu saprotiet tiem, kas valodas pēta vispār un skatās starptautiskos pierakstus, saprotiet, tas tā neder, tas ir atkal jāveido savādāk. Sajauca mums atkal galvas, mēs atkal tur darbojamies, skatāmies. Nu tā kā iet mums visu sādi, bet mūsu sapnes pašreiz ir, mēs veidojam. Tas būs muzeja tāds darbs nopietns, mēs veidojam manuskriptu brošūrai, Tie būs laicina stāsti par malēniešiem, par 19. Gadsimta dzīvi Malēnijā, pārsvarā Jaunrozes pagastā. Un tos mēs sarakstīsim, nebūs pareizs vārds, sarakstīsim, tātad pārtulkosim malēniešu izloksnē. Nu, un domāju, ka tas varētu būt ļoti interesants darbs, gan priekš mums pašiem. Mēs jau tagad esam pamatīgi tur izsmējušies lasot šos tekstus, jo mums pašiem ļoti patīk laicena interesantais tas redzējums, kā viņš redz tos malēniešus. Un arī tas tie apraksti ļoti interesanti ir. Kāds ir tas malēniec vispār? Pēc rakstura vai viņš ir akotnis? Akotnis viņš ir. Akotnis! Nu, viņš uz visiem darbiem, kā saka. Nu, ir tūmok darīt, ir tūmok darīt. Viņš ir akotnis uz visiem darbiem, kā saka. Malēnīts, jā, jā. Uz tādiem, kā, jā. Tāpēc jau es jau varu visu visādus darbus māku darīt. Jā, visādus. Bet jūs laikam drusku lielīgi arī malēnieši esat? Nu, es nezinu, vai tu nu īsti tai lielīgi, vai ir tāda vai nav, es īsti to nemāku sacīt, ko saka. Nu, varbūt ir lielīgs ar drusciņu, kā saka. Jā, jā. Nu, ka viņš to īsti visu māk. Jā. Jāteic, Rosība virtuvē ir tāda, ka brīžam var apjukt, kur, kurš ko dara, bet šiet te pagūst itin visu. Šmakovka vai? Ko nav šmakovka? Kā tad ir labi? Bet malēniešiem nav šmakovkas, tu saprūti. Kas tas ir malēniešiem? Nav kraukmu brīnums. Kas ir kraukmu brīnums? Nu, dzimtene varbūt. Ietis laikam bija dzimtene man. Saimenība, pats ar dāvu,
blakus esošajā ēdama zālē jaunlaicens folkloras kopa Putnas ar tās vadītāju Ingu Ārsti arī piedod to neumulībai. Viņa kopā ar saviem domu biedriem tad arī apzinājusi un vākus malēniešu dziesmas, kuras vēl saglabājuši un zina vecākās paaudzes cilvēki. Arī te valda omulība un jautrība jāatgriež vien virtuvē, jo saimniecēm vēl padomā pat vairāk ēdieni. Te to pirkpiens tiks. Šis ir neatjaukts, vēl svaigs. Tā saimniece pastāstīja. Un viņu atjauksim mēs pusi uz pusi vai drusciņu vairāk saldopienu. Klāt, ja viņu vienu pašu cep, tad viņš ir ciets. Nu, drusciņu var šķipsniņu sāls pielikt. Bet tad, kad ir gatavs ar tādu zeltainu garoziņu, tad pārkaisa pāri cukuru ar kanēli. Un tad ir īsts gardums. Un no jampien būs ne tikai tas vien. Šī būs plicka. Tas būs tāds sacepums arī, bet jaunais piens ir sastāvā. Tas ir ēdiens no bērnības. Tā kā gotiņa atnāca slaucama, jaunais piens vienmēr bija, un mums ļoti bērniem garšoja. Tikai jau teikts, ka pamatā jaunais piens ļoti maz miltiņu, viņu uzcepiņš tāds, ka uzpūšās. Šis ir ar jauno pienu kā pamatu. Sāls, cukurs, drusiņ soda. Un milti nedaudz. Katram pašam jāpiešaujas. Es nekad nezinu pēc gramiem. Un tad jau abi jaunpiena ēdienas atcepums un plicka tiek likt krāsnī, bet uz plīts top saldais. Žāvēta ābola ķīsēles. Nu, tūkdaļ jau būs gatavs. Un kartupeļi arī vārā redz, o, viss būs kārtībā. Tūkdaļ būs ir tēršanas. Nu, o, viss kārtībā. Ineslis, jāsmaida tevi. Nevar jau īsti kā. Tu ar prieku. Es ar ļoti lielu prieku kāju gautu. Uz galdu aizsļo gan malēniešu karbonātes, gan krāsnī ceptā siļķa ar krējumu, gan arī, protams, profitroļi. Profitroļi jāliet iekšā un vēl var klimpiņas provēt, ja? Bet nu laiks saldiem ēdienam, un tajā gan žāvētu ābola ķīseles, gan jaunpienas atcepums un plicka. Bet, kad baudīts tik sātīgs ēdiens, malieniešiem nav divreiz jādomā, ko darīt. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Bet esot kopā ar malēniešiem, nedod jau mieru jautājums, kā tad īsti bija ar to gaismas nešanu istabā? Šie te stāsti ataino malēniešu raksturu, gan arī tas stāsts par gaismas nešanu istabā. To var pārfrāzēt arī tādā veidā, ka malēnietis vienmēr ir tiecies pēc izglītības, tas ir viens. Un otrs ir tas gaismas nešana istabā, rījās logu, kad vēl nebija tās skaistās istabas, gaismu tad gribējās. Un pilnīgi normāli, ka gribējās kaut kādā veidā to gaismu iekšā dabūt. Māras vīra bija tā, kas ieteica paskatieties uz lampiņu. Kas tā ir? Tas ir maisiņš ar gaismu. Tātad malēnietis nezdams iekšā gaismu ar maisiem istabā to ideju dabūja. Un tā tik tapa elektriskā lampiņa. Ja? Tātad malēnietis ir pie vainas, ka tika elektriskā, kā elektriskā spuldzīte tika. Ja? Tev nav sava kumali, tev nav sava
piemēram, par to, kā malēnieces vērtē naudu un zināšanas. Jaunlaicinies Muškungam esot nozags labākais medību zirgs. Viņš izlīdz sludinājumu, ka zagļa uzrādītājiem tiks samaksāti 5 zelta rubuļi. Malēnieši visi klusē kā kaps. Tad vecais tortus esot Muškungu pamācījis, lai rakstot tā, ka zagļa uzrādītājiem tiks paskaidrots, kas ir lapekļu tupeklis. Nākošajā rītā muižā zagļa zinātāja kabiesis. Pats zaglis sasiedz balss kā drēbe guļ cērtnulē. Bet visi malēnieši lielā barā un nikni plēšās. Viņam katram ir savs variants, kas ir lapekļu tupeklis. Nu, saprotiet paši, šis stāsts ļoti labi parāda. Tātad nauda nav svarīga. Bet uzzināt to, kas ir lapekļu tupeklis, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Ja? Zināšanas ir ļoti būtiskas. Tā kā malēnijā var dzīvot tie cilvēki, kuriem nav svarīga mantiskā puse dzīves, bet ir ļoti svarīga garīgā puse. Te ir prieks, te ir... Jūs jau paši dzirdat, kas tur notiek. Viņi tur pļāpā, viņi tur smējās, viņi tur priecājās. Nu, malēnietis prot priecāties un šeit atrodoties, zinādams to, ka viņam nebūs liela alga, ka viņam būs grūti nokļūt Rīgā uz teātri izrādi, kaut arī malēniešiem varen patīk teātri, paši spēlē, ja netiek uz izrādēm, tad spēlē paši. Viņi šeit jūtās laimīgi. Tie, kas ir palikuši šeit, ir laimīgi malēnieši, tā es vienmēr saku. Malēnieši jaunlaicens Muižas muzejā ciemos jau gaida arī ikvienu, kur interesē viņu valodu tradīcijas, bet mēs savukārt gaidām jūs ierosinājumus par interesantiem saimniekiem, kur doties nākošajās reizēs. Rakstiet redakcija@rtv.lv. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši.